Re! Viss ēters ir te! Izstādē trauslā realitāte apvienotas gan senāk aktuālas tēmas, piemēram vidas izmaiņas, gan pēdējā laika aktualitātes – pandēmijas ietekme un Krievijas karadarbība Ukrainā. 25 gadus mēs mēģinām tā kā vizionēt, īpaši sasaistīt vidi, sabiedrību un tehnoloģijas kopā. Un tad mums radās doma, ka mēs no kuriem izstāde arī, kurā ir mākslinieki, kas parāda tādu nelielu ieskatu, kādu nelielu mozaīkas gabaliņu paņem rokā, lai mēs varētu kopā sākt būvēt atkal šo realitāti no jauna. Festivāla mērķis ir pārskatīt novecojošās teorijas un iepriekš izdarītās kļūdas. Centrālajā izstādē aktuālās tēmas var iedalīt trīs daļās. Ir atkal runa par realitātēm, ko mēs paši mēģinām paplašināt un radīt, veidojot dažādas tehnoloģijas un konkrēti tie ir mākslīgā intelekta algoritmi. Var radīt teiksim, nu, tehnoloģiju, kur tālāk tad pati mācās taisīt attēlus, piemēram. Tāpat parādās virtuālās realitātes iespējas, kas paplašina mūsu maņas, kā arī fiziskā realitāte, skaudri atsaucoties uz pašreizējo situāciju karadarbības radītajām bailēm. Izstādē iekļauti dažādu valstu mākslinieku darbi. Latviešu mākslinieca Sabīne Šņē digitālo zīmējumu izdrukās parāda cilvēka, vides un tehnoloģiju attiecības. Atklāts tehnoloģiju izveidošanas un lietošanas brīdis, zemes resursu ieguva, kā arī brīdis pirms cilvēks bija apzinājies, kur šos resursus var izmantot. Mēs visu laiku esam tādā trauslās realitātes stāvoklī, un, liekas, pēdējā laika notikumi to ļoti spilgti pierāda. Šī ir tā, ka vēl trauslā realitāte, ka mēs izmantojam zemi, mēs ņemam no tās, mēs it kā neko nedodam atpakaļ. Tas atspoguļo to, ka, nu jā, ka tā nevarēs turpināties mūžīgi. Tāpat izstādē parādās atsauce uz dezinformāciju. Jurģis Peters, apstrādājot attēlus ar Krievijas karavīriem, kuri kara laikā gājuši bojā, parāda to, cik viegli ir radīt alternatīvo realitāti. Tiek konstruēta šī tā kā alternatīvā realitāte, kur tu īsti vairs nesaprot, kas ir labs, kas ir ļauns, kas runā patiesību, kas melo. Un šā aizsagā var īstenībā cilvēks pārliecināt par lietām, kas ir nu, ļoti tālu no patiesības. Tas, ko es tieši pētīju, ir dezinformācijas izplatība sociālajos tīklos un tieši TikTokā. Pēc pētījumiem ir zināms, ka ir tikuši algot ļoti liela daļa influenceri, kuri tā kā ir izplatījuši šo Kremļa ideoloģiju. Rīgas C veidotais mākslas un zinātnes festivāls ilgs līdz 15. oktobrim. Tā programmā gaidām arī konference. Un Zvejnieca un Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.